Pilsēta, neviena rokām celta, neviena grēka skarta. Pilsēta, kurā labais ķēniņš valda un svētceļniekam durvis vēr. Debesu pilsēta. Klīzdams šīs zemes tuksnesī, jūtu es nastu tā sirdī arvien, vēl smagāk man spiežas. Tāpēc grāmatā lasu par vietu, kur beidzot no savām bēdām un mokām tikt brīvs es varot. Šajā iznīcības pilsētā palikt ilgāk es nevaru. Kas gan man ir jādara, uz kurieni lai bēgu? Smejas radi un draugi, tie nesaprot mani, bet evaņģēlists rāda uz šaurajiem vārtiem. Dzīvība mūžīga, tumsā nu kliedzu, es atstāju visu, lai dotos uz vietu, kur debesu ķēniņš un eņģeļi mājo, un mūžīgs prieks manu dvēseli brīvo. Ak, debesu pilsēta, kur jērs, kas ir nokauts, sēž godības tronī, kur dzīvība mājo. Ak, debesu pilsēta, man jādodas ceļā, lai kas arī sagaida mani prieki vai bēdas. Ak, debesu pilsēta, taisnības ieskauta, tur ķēniņš mans valda un mūžībā sagaida. Pie krusta es stāvu, tas asiņains svēts, un brīnums tur notiek, tas nav vairs man slēpts. Šī nasta no pleciem man atraisās nost, tā iekrīt tur kapā, es jūtos tik drošs. Ar garais zobenu cīnos un kaujos, līdz jaunais krīt atpakaļ gaismā es ļaujos. Tad iedomu tirgu mūs apsmej un sit, mans uzticības brālis tur liesmās nu krīt, bet ugunī uzvar, viņš debesīs trauc, un cerība nāk man nu blakus kā draugs. Krīt skrandas no mums, eņģeļu dziesmas nu skan, un gaviles dārdina godību man. Vārti vaļā stāv, mēs ieejam mājās, vairs nav no kā baidīties, tumsa te stājas. Pats ķēniņš no troņa mums asaras lauka. Šī brīvība mūžīga, tīra un jauka. Ak, debesu pilsētā, mani mājās nu ved. Ak, debesu pilsēta, mani mājās nu ved.